uzvaru Latvija ir pabeigusi savu vienīgo pārbaudes spēli un pēc 5 gadiem savu pirmo spēli arī Latvijas valstsvienības sastāvā. Tev, Kristupe, kā pats jūties 5 gadi ilgs laika periods bija kopš mirkļa, kad pēdējo reizi goli sargam balts sarkano kreku mugurā? Jā, ilgs, pārāk ilgs. Man jau gribējās atgriezties ātrāk, bet nebija tie tagad, dēļ tās sistēmas, tie logi un viss tas, man kāds nebija iespēja. Un man prieks, ka tagad vasarā man vietot sanāca, esam vesels. Un var izbaudīt basīt kopā ar saviem komandbiedriem. Kāda šodien bija tev spēle? Atvainu? Kāda šodien tev bija spēle? Kāda pats, kā pats redzēji viņu no savām perspektīvām? Nu, normāli. Man liekas, ka viņi iznāca daudz agresīvāk, daudz aktīvāk viņiem. Tas bija tas veids, kā viņi varbūt tā kā varēs no mums izrādīt kaut kādu pretestību. Un es domāju, ka mēs spēles gaitā salauzām to spēli un spēlējām mūsu basīt, mēģinājām darīt tās lietas, kas mums ir nepieciešams. Rodionam bija izcils spēle Lomažam. Tā kā prieks par komandu un man liekas, ka laba spēle, lai mēs turpinātu būvēt. Vai kam runāt par kādu ritmu būtu grūti, bet vai šī viena spēle un šīs 22 minūtes tev ir atļaušas kaut kādā ritmā vismaz ieiet iekšē? Nu jā, es neesmu spēlējis tādu organizētu besīt kādu laiku un ir labi, ka ir tāda pārbauda spēle pirms lielajām spēlēm. Tā kā Igauni labi pretinieki, viņi reāli labi pretinieki, labāk nekā mēs gaidījām, es teiktu, un laba spēle, lai mēs iesildītos pirms Turcijas. Varu saka, uzkurina turku pirdzu, bet ko mēs varam sagaidīt 25. augustā šeit? Es domāju, ka atbalsts būs diezgan nopietns. Un mums jāparāda labākais basīts. Ja mēs to darīsim, tad fani arī būs iekšā spēlē. Un gaņām mēs visu kopā izcīnīsim uzvaru. Paldies, Kristup, turēsim īkšs. Paldies.